Es teiktu, bez rezultīvākās spēlētājiem, bet kāpēc Kirila Galohas vakar viņš arī dzen tika no... Klopovs un Grigals. Iespējams, Andrejs. Un Belegante, eleganti. Ja izdevās piespēlēt Lēniekam šoreiz jau otrā laukuma galā Pančuks. Vēl nav su ripu un Frenks Radzgals. Un Gustavs Grigals. Uzmaniens un Gustavs Grigals. Un tā noslidoja garām Jesāņens. Diezgan tu aizķēri, iespējams, arī Grigaļa ķiveri. Čaiks vienībai. Mēģina nogāst. Mihāls Smoļins. Un Smoļins. Sezonas pirmā spēle viņam šovakar. Gustavs Grigals. Un šeit eleganti nospēlē. Grigals komandas. Komanda pašreizlaidzīgi cīnās un nozargā. Krautiņs. Grigals. Tur brīdī izgājiens, gan arī viens pret vienu sanāca. Čaiks vien. Jesāņins. Tiek apturēt šoreiz jau Kirils Klopovs. Diezgan bīstams epizodes šobrīd pie gūt. Meļakovs, Grigals veiksmīgi nostāv šeit. Publicētajos sociālajos tīklos. Publicēja liels skatītājs skaits un šobrīd bīstama situācija pie... Klopovs ar ripu un bīstama epizode un Gustavs Grigals. Klopovs apvada divus spēlētājs, atdod arī piespēli. Spēlētājiem zaudēja iemtienā. Uzmetiens uz vārtiem un brīvs stūrs. Nu jā, šķiet, ka brīnums glābi zaudēja. Hokejs, kurus viņš redzēja Toronto notiekušajā pasaules čempionātā. Un Grigals vēlreiz elegals. Žilovs metiens, Grigals atvaira. Lai gan iespēja ļoti labi teicama metiena pozīcija bija, bet... Pauls svars neveiksmīgi iesāk uzbrukumu, riba zaudēta. Uzbrucējs katru dienu tādas izmaiņas neredzēs, bet ierasts, ka sprukts ir. Bijis centra uzbrucējs pirms viņš, Krūmiņš, Daniels Bērziņš un arī trietā. Seko metiens vēlreiz pacelt galvenā dzīves zonas, tas viņam neizdevās. Seko vēl viens metiens pa Grigala vārtiem. Rezultīvākais uzbrucējs, bet pārējā līdera vienalga iztrūkst. Seko vēl viens Grišķenko metiens no zilās līnijas. Grigals ripu atvaira laukuma stūrī, vēl 45 sekundes trietā rīdzniekiem. Un tagad vienam Daniels Bērziņš nenobīsts, paliek rīpas ceļā. Seko metiens, kas arī viesu izpildījumā, bīstam pozīciju. Metiens Grigals to atvaira vārtu priekšā un jau pirmais. Bīstams bija Artjum Leono metiens, arī tehniskais brāķis. Tagad sako metiens Timuram Bešārovam, vēl viens metiens, tas te ir bloķēts. Rīga spēlē pilnā sastāvā, metiens no zilās līnijas cīņu vārtu priekšā un Grigals labi komandu. Esam Razgāns bloķē pirmo metienu, pēc tam vēl viena iespēja viesiem. Tiek pie atlēkušās rīpas Maksim Tuskovs. Noliek to viņš uz nērto satvērienu, bet neizdod kļūdu rīdznieku izpildījumā Čuvīlos un glāvi Rīgu. Šajā situācijā Gustavs Grigals ar Čuvārtu gumu bija lieliski iespēja gūt trešos, bet glāvi Rīgu Gustavs Grigals. Tagad bīstams moments viesiem, labs metiens, Grigals to atvaira. Es Aleksandros, tagad jau kreisajā malā vēl viens metiens atvaira to un atlāk šī ribu. Metiens garām vārtiem divi bīstami momenti viesiem. Īsā laika posmā. Speciāli Aleksandros meti. Meti garām vārtiem, tagad Grigals iziet no vārtiem un spēlē ar nu tad rīdzniekiem 20. Rīga tika uzbrukuma zonā. Un tagad metiens pa... Tiek pie ribas MVD bīstams metiens. Grigals glābi komandu pēc tālajā stūrī. Un arī MVD komandai bija labi iespēja Leono. Viņš arī MVD spēlētāji bija. Tagad vēl viens metiens no labās malas atvērtos. Tik mugurā. Jau izbeisties metiens no zilās. Ilgāku laiku nācās pavadīt savā aizsardzības zonā. Tagad mēģina kaut ko izveidot uzbrukumā viesu. Seko arī bīstams metiens. Ir Iļa Orlovs apdraud līdznieku vārds. Un tagad arī Grigala ķērāja cimdā. Drējams uzņem ātrumu pa kreiso malu. Metiens pa Grigala vārtiem.
vadībā ar 3-0, tagad gan bīstams pretuzbrukums. Rīpa vārta tīkliņā, taču no otras puses cīņa par pusotru minūti lielajā vairākumā viesiem. Mētiens Grigāls to atvēra. Bīstams situācija pie rīdziņieku vārtiem, bet lielisks vārtos ir Gustavs Grigāls. Un tagad šāviens no distances saspēlēs pa perimetru MVD komandu. Vēl minūte lielajā vairākumā viesiem. Un neizdodas dabūt lejniekam ripārā no aizsardzības zonas. Neprecīzi piespēle, saglabā gan kontroli pār rību MVD. Un tad Mētiens tuvajā stūrī atver to Grigāls aizķer, viņš ar īpori. Bīstams mētiens un Grigāls to tver. Tās ir beigām, bet tas, ko abas komandas rāda laukumā, nedabū ripārā no savas aizsardzības zonas. Rīgas sākuma mētiens no... Ar augstu pacēlu nožēt Kirilu Galo, tādā veidā nopelnot 4 soda minūtes un pēc tam Timurs.